Maijs ir mēnesis, kad visā Eiropā tradicionāli izskan starptautiskā akcija Muzeju nakts, bet COVID-19 pandēmija jau otro gadu pēc kārtas nedod eiropiešiem iespēju pilnā mērā izbaudīt šos svētkus. Muzeja Latvijā joprojām ir aizvērta apmeklētājiem un pasākumi nedrīkst būt organizēti. Tomēr tas nenozīmē, ka Muzeja nakts būs pilnīgi atcelta, kā tas notika pērn. Šoreiz akcija notiks 15. maijā un norisināsies nestandarta formātā. Par galveno vienojošo Muzeja nakts tēmu ir izsludināta robeža koncepcija, kas skan ļoti simboliski, ņemot vērā aktuālos ierobežojumus. Pilsētas mūzija vēlas izmantot šo akciju, lai atgādinātu par Daugavpils kultūras bagātību un cerību pēc iespējas ātrāk atvērt savas durvis. Pati akcija notiks tikai ārtelpās un bez plašiem pasākumiem. Tā sāksies 15. maija vakarā pilsētas vēsturiskajā centrā un Daugavpils cietoksnī. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs piedāvā veikt nesteidzīgu pasteigu blakus savai ēkai gaismu, krāsu un mūzikas efektu pavadījumā. Blakus Šmakokas Muzejam vienības laukumā tiks izveidota ekspozīcija Šmakokas ceļš, kas pastāstīs par dzērienu radīšanu no grauda līdz gatavam produktam. Akcijā piedalīsies arī Daugavpils dizaina un mākslas vidusskola Saules skola, kas piedāvā apskatīt logos savu izglītojamo izstādes un izstaigāt skaisto skolas kvartālu, kur, ja atļaus laika apstākļi, tiks izstādīta RTO absolventu ekspozīcija Jaunie arhitekti Latvijai un citi objekti. Daugavpils cietoksnī ar krāšņo ilumināciju tiks izgaismoti Nikolai vārti un tilts uz krasta luneti, bet pie Marko Rotko mākslas centra būs iespējams atbrīvoties no stresa pie interaktīvās izlādes uzlādes sienas un, izmantojot paplašinātās realitātes aplikāciju, iekāpt Rotko liftā. Šai akcijai pievienojas arī Daugavpils Krievu kultūras centrs, kas piedāvā tiešsaistes pasākumu ciklu un iespēju apskatīt savos logos centra eksponātu izstādi. Vairāk par to var uzzināt iestādes vietnē. Akcijas muzeja nakts organizatori uzsver, ka dodoties pasteigā sestdienas vakarā, ikvienam jāatceras par epidemioloģiskās drošības pasākumiem, īpaši vietās, kur iespējama cilvēku pulcēšanās. Šo noteikumu ievērošana nākotnē ļaus atvērt muzeja durvis un baudīt vēsturi, mākslu un iespēju pilnvērtīgi komunicēt ar līdzcilvēkiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.